Re, viss ēters ir te! Kā tad šis milzīgais cenu pieaugums, kas skar arī pārtikas produktus, ietekmē nozares uzņēmumus, kuriem nākas laikot starp augstajām izēvielu izmaksām un patērētāju rūkošo maksātspēju, par to runāsim ar Agroresursu un Ekonomikas institūta lauksaimniecības tirgus veicināšanas daļas vadītāju Ingūnu Gulbi. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Protams, ka par uzņēmumiem arī, bet tās ir atsevišķas bažas par to izdzīvošanu, bet sāksim ar iedzīvotājiem, ar to plašo spektru, kuriem, kā arī jūs esat norādījusi, ka mēs zinām pārtika, tomēr ieņēmumu grozā, izdevumu grozā ir nu, ļoti lielu daļu aizņemoša pie mums Latvijā. Cik kritiski augstas šajā kontekstā, ja, kā jūs teiktu, jau ir pārtikas cenas pie mums? Kāds ir tas jūsu vērtējums? Skats. Nu, tas, protams, jā, ir atkarīgs no tā, cik katram tas maciņš ir bies, jo tie cilvēki, kas ir turīgāki, tie ir pamanījuši, bet nu, nopūšās un maksā tālāk, bet ir ļoti liela iedzīvotāja daļa, kuriem tiešām nav ko vairāk maksāt. Un tā ir tā mūsu problēma, ka Latvijas iedzīvotāji maksā apmēram 20% no saviem ienākumiem par pārtiku, kamēr bagātajās valstīs tas ir apmēram 10%. Mm-hmm. Nu, tad katrs procents, kas aiziet pārtikai uz augšu, tas ir ļoti būtisks, ļoti lielai iedzīvotāja daļai. Mm-hmm. Jā, mēs tikko arī redzējām tiešām skaitļos šo te pieaugumu attiecībā pret augustu, plus 5, plus 6, plus 7%. Kā jūs teiktu, vai tas pieaugums rita apmēram pēc tām prognozēm, nu, kā jūs varbūt pavasarī, vasarā nu, prognozējāt, kā tas varētu iet uz priekšu, cik strauji? Nu, diemžēl viņš tā iet, jo tie apstākļi, kāpēc tās cenas pārtika iet uz augšu, nav mainījušies. Karš Ukrainā turpinās, kas ir nu, pasaules maizes klēts, tas nozīmē, ka no turienes pārtika nepienāk pasaules tirgu. Tad daudz, kur ir bijis nu, dabas apstākļi, kaut kur ir bijis karstums, kaut kur slapjums. Un tas sarežotais ir stipri mazāk kā citus gadus, nu tad loģiski, ka arī pieprasījums jau nav samazinājies, viņš ir tāds pats vai pat lielāks, bet piedāvājums ir mazāk, cenas iet uz augšu. Un, protams, arī visiem ražotājiem, gan lauksaimniekiem, gan pārtikas uzņēmiem, tie rēķini ir tādi paši kā mums iedzīvotājiem, un viņi to vienkārši ierēķina savās cenās. Ne visu ierēķina, protams, meklē risinājumus, ir arī valsts atbalsts, bet tas, kas pie man liekas tā satraucoši, ka visas valsts cenšas savus ražotājus atbalstīt, un ja citas atbalstīs stipri vairāk kā mēs savējos, tad viņu saražotājs būs lētāks, un mūsējais lai cik viņš labs, nu, netiks izvēlēts ne vietējā tirgu, ne arī pasaules tirgu. Vai šobrīd to tendenciju jau redz, ka tā ir, ka citas valsts atbalsta vairāk savējos? Nu, es pagājušajā nedēļā biju izstādē pārtikas Spānijā, un Spānijas lauksaimniecības ministrijas pārstāvi ļoti lepojās ar skaitļiem, cik daudz viņi jau ir piešķīruši nozarei un cik vēl plāno. Vai mūsu griezumā, mūsu valsts, teiksim, kontekstā būtu tas PVN apspriestais jautājums arī kā mehānisms, ja jūs varat to vērtēt, vai tomēr cita veida atbalsta būtu vajadzīgs? Nē, tas samazinātais PVN, tas nav tikai cenu samazināšanai, tam ir daudz lielu plusu, kāpēc viņš vispār ir vajadzīgs, bet viens no iemesliem, ka cena būtu zemāka noteikti, jo to jau mēs tagad redzam, ka cilvēki ar autobusiem brauc iepirkties uz Poliju, kur samazinātais PVN ir nulla viņiem ir, un ka cilvēki jubilējas kāzas svin Lietuvā, kur sabiedriskā ēdināšanā ir samazinātais PVN, un tad iznāk, ka mēs ne tikai nu, mazāku PVN ieliekam savā budžetā, bet mēs visu summu aizsūtam citām valstīm. Jā, starp citu, šajā brīdī tieši par aktuālajām cenām runājot Latvija, Lietuva, Igaunija, kā mēs izskatāmies Baltijas kontekstā? Mēs izskatāmies apmēram vienādi. Un tur diezgan daudz ir nospēlējis Lidl ienākšana Igaunijā un Latvijā, tas to cenu līmeni paturēja ilgāk zemu un izlīdzināja starp veikalu ķēdēm, ja kādreiz bija starp veikalu ķēdēm, te pat Rīgā dažreiz dažiem produktiem pat divasreiz cenu atšķirību, tad tagad viņi ir vienādi. Un nu, tas Lidls visās trijās Baltijas valstīs ir apmēram ar vienādām cenām. Nu, labi, viņiem ar tur kāda akcija uzlikuši ir burkāniem eiro 19, tad ir akcija un maksā tikpat, cik pie mums. Tad tās lietas notiek visur. Kā šo tendences straujumu turpināties tai, kā tas ir līdz šim bijis ar cenu kāpšanu, un kur tomēr jau nu, tā robeža
tiek sasniegt, ka tā bilance iestājas starp iedzīvotāju pirktspējas mazināšanos kā spiedienu uz cenu iespējamu sabremzēšanu vai atpakaļ kāpšanos. Jo ekonomisti, protams, saka dažādi, ka pasaulē globālās tendences jau liecina par cenu pārtikas stabilizēšanos. Protams, kamēr tas nonāk līdz individuāliem patēriņiem, tikmēr tā atbalsts būs ilgāku laiku jāgaida. Kāds ir jūsu komentārs šajā? Cik mēs ilgi varam gaidīt vēl cenu kāpšanu? Tas lielais pīķis bija gada sākumā, gada vidū. No tā pārtikas cenas pasaulē ir samazinājušās. Graudiem ir samazinājusies cena un tā tālāk, bet kaut kādu samazinājumu mēs gaidīt nevaram, jo tās enerģijas cenas jau vēl vispār nav jau augstās, nav bijušas. Viņas nekur nav ierēķināts. Mēs tikai runājam un mēģinam aprēķināt, ko tas varētu maksāt. Un tāpēc līdz gada beigām tur nekāds samazinājums vai apstāšanās noteikti nevar būt. Tas varētu būt uz pavasari, un tas iemesls tiešām varētu būt iedzīvotāju pirktspēja un tukšie maciņi pēc ziemas apkuras sezonas, kad būs ražotājiem un tirgotājiem varbūt vairāk produktu jāpārdod zem pašizmaksas. Arī tagad jau tādi tiek tirgot, bet vienkārši varbūt tā proporcija būs lielāka. Mm-hmm. Ņemot visu šo situāciju vērā, es zinu, ka ir cilvēki, kas jau ir konkrētiem atsevišķiem produktiem, kas, protams, ilgtermiņā tik ātri nebojājas, sākuši veidot tādas kā rezerves, kā uzkrājumus, arī ar šo aprēķinu, gan ar nestabilo situāciju pasaulē, gan ar aprēķinu, ka saka, ka viss kļūst tikai dārgāks, tad es labāk iepirkšu tagad, kamēr vēl vismaz šitik ir tas pieaugums. Cik gudrs ir tāds solis, kā jūs teikt. Iepirkt var tikai tos produktus, kurus var ilgi uzglabāt. Tas ir cukurs, sāls un konserve. Sāli mēs jau iepirkām iepriekšējā ažiotāžā, tas mums droši vien visiem ir. Nu, cukurs un konserve, jo pārtiku nevar iepirkt ilgam laikam uz priekšu. Viņi bojājas arī griķi, rīsi, viņiem iemet tas pārtikas kodas, un tad brīnamies, ka pa istabu lido kaut kādi kukaiņi, un tad ir jāizmet tas viss ārā. Mēs varbūt varam tagad nopirkt kaut kādus dārzeņus, samarinēt un tādas. Lietas. Pārtiku uz priekšu nevar nopirkt, tāpat kā nevar paēst uz priekšu un izgulēties, arī pārtiku ilgam laikam nopirkt nevar, kādam brītiņam, protams. Jā, diemžēl, tā ir aksioma, tur neko nevar padarīt. Sākumā jau pieminējām uzņēmumus. Kā ir ar mūsu pārtikas ražotājiem, mūsu uzņēmumiem, kā šobrīd izskatās eksports ir tas, kas notur, vai kaut kāda apņēmība notur, jo es saprotu, ka daudziem arī gan investīcijas rēķinātas, gan kredīti ņemti, visi jau plānoja savu dzīvi, pavisam citādāk, nezinot, kas notiks Ukrainā arī. Pārtikas un lauksaimniecības nozare mums ir eksporta nozaras, jo patēriņš vietējā tirgu ir salīdzinoši ļoti maz pret to, ko mēs saražojam. Un šajā brīdī jāsaka, ka mums aug ne tikai apjoms, bet mums aug arī vērtībā. Nav tā, ka mēs tirgojam kaut ko lētu vai kā, un ka apjomi mums auga naudas izteiksmē tāpēc, ka viss ir kļūst dārgāk. Nē, gan dārgākas mantas, gan arī vairāk mēs ražojam. Un mums ir ļoti daudz eksportspējīgu uzņēmumu, kuri gandrīz visu eksportē. Un, piemēram, mēs, ja paskatāmies Dobeles dzirnavnieks Baltikovo, tad arī Igaunijas lidlā ir mūsu olas. Mums ir spējīgi uzņēmumi, galvenais, lai viņi spētu noturēt to līmeni nepazustu, jo investīcijas visiem ir milzīgas, lai viņi būtu konkurētspējīgi, un tās vietas, ko viņi pasaules tirgu ir iekarojuši, tur ir bijis daudz jādara, gan zināšanu, gan naudas līmenī, un kā viņi to periodu pārdzīvos, bet viņi visi domā attīstās, skatās, ko darīt lētāk, maina receptūras, kur var. Nu, cerēsim, ka viss būs labi. Bet mazāki vidēji uzņēmumi, uz vietējo tirgu orientēti, tur tāda necerīgāka situācija. Ja lielais aiziet no vietējā tirgus uz ārvalstu tirgu, tad vietējā tirgu paliek vieta tam mazajam. Tāpēc jau ir mums vajadzīgi gan lieli, gan mazi, gan dārgāku produktu ražotāji, gan vienkāršāku produktu ražotāji. Mums viss ir vajadzīgi, jo Latvijā to ražotāji ļoti maz, un katrs mums ir zelta vērtē, kas spēj samaksāt nodokļus un algas cilvēkiem. Jā, ar šo domu droši vien arī noslēgsim. Sakām lielu paldies jums par šī rīta sarunu, arī par visu informācijas klāstu, ko paspējām mums apsvērt. Paldies. Ingūna Gulbe, paldies par